Es gribētu dot vārdu Jānim Mucinēkam, zvērnāts advokāts, kas šobrīd šeit pārstāv eiro ieviešanas pretinieku viedokli. Es gan gribētu teikt, ka es pārstāvu Lata aizstāvju, teiksim, tā kopienu. Es domāju, ka viņa ir krietni liela un jāsaka, man ir īstenībā kauns to cilvēku vietā, kuri nodarbojas ar šādu masu, kā pasaka, smadzeņu skalošanu. Visi tie argumenti, ko norāda premjers, faktiski ir otšķirīgi. Jo manā ieskatā tomēr svarīgākais ir runāt par to, ka Latvijā vara pieder nevis premjeram, nevis valsts prezidentam, bet pieder tautai. Un šajā gadījumā, kad ir tāda diezgan pamatota polemika, kad Latvija ar šo te savu lēmumu zinām mērā atsakās no daļas no savas suverenitātes, kāpēc tad valdība tā baidās pati no savas tautas, kura ir viņu ievēlējusi, lai taisītu vienu godīgu, atklātu debati referendumu veidā. Es uzskatu, ka tās ir valdības bailes, un taču mēs jau arī redzam, ka notiek manipulācija ar sabiedrības viedokli, kā rezultātā, ir jau pirmie rezultāti. Uzlabojās eiro, teiksim, atbalstītāju proporcijas. Kāreiz bija 10%, tad jau viena trešdaļa. Tūlītās palaidīs vēl vairāk šo te skalošanas mašinēriju. Būs vēl lielāk rezultāti, un tad teiks, nu redziet, mums jau apmēram pusi uz pusi ir. Nu, tad... jūs tur redzat tikai skalošana, visi nē, tas ir viens arguments, no, tas teiksim. Ir viens no aspektiem, bet es nevienu neredzu tādu nu, piezemētu, konstruktīvu paskaidrojumu vienkāršiem cilvēkiem. Kas strādā, kas saņem pensijas, kas dzīvo Latvijā, galu galā, kuri vēl nav aizbraukuši. Jo arī tie labie rādītāji attiecībā gan uz bezdarbu, gan uz citām lietām ir pateicoties tam, ka ļoti daudz ir aizbraukuši projām. Es drīkst. Nu, droši vien par to smadziņu skalošanu jādod iespēju atbildēt premjeram un par tiem vienkāršākiem argumentiem, tiem, kas vēl nav aizbraukuši. Jā, tātad par šiem vienkāršākiem argumentiem. Ļoti bieži nu, ir šie jautājumi, tad kā tas ietekmē algas, kā tas ietekmē neapliekamo minimumu, kā tas ietekmē pensijas, sociālos pabalsts un tā tālāk. Un tā atbilde jau nerodās no eiro valūtas vai no latu valūtas. Tā atbilde rodas no tā, vai ieviešot eiro mēs varam veicināt tautsaimniecības izaugsmi vai nevaram. Ja mēs veicinām tautsaimniecības izaugsmi, tādā gadījumā mums ir lielāki budžeta ieņēmumi, un šos lielākos budžeta ieņēmumus mēs varam novirzīt dažādiem mērķiem, vai tā būtu demogrāfijas situācijas uzlabošana, vai tās būtu papildus pensiju indeksācijas, vai tā būtu neapliekamā minimuma celšana. Bet svarīgi, tieši tāpēc svarīgais ir jautājums, kādā veidā eiro ieviešana veicina tautsaimniecības izaugsmi. Un cikai caur tautsaimniecības izaugsmi mēs varam runāt, kā mēs šos papildus līdzekļus. Es atvainojos. Šie trīs mehānismi, ko es runāju caur zamākām procentu likmēm, caur konvertācijas izmaksu noņemšanu un caur papildus investīciju piesaistību. Tie trīs galvenie mehānismi. Es atvainojos, bet jūs tomēr neatbildējat uz šo te būtisko jautājumu. Kāpēc jūs esat uzurpējuši varu un kāpēc jūs par šo jautājumu neļaujat izteikties tautai?